Šodien piedāvājam jums tieši raidē no ķeka uzsākums Pols sporta kompleksu noskatīties LV Floorball Ligas 4. fināla sērijas 5. spēle, kurā tiksies Ķekavā ar BNB un Rubene komandas. Arī šajā te sērijā viņam 8 punkti un šeit pavārtīgli no ārpus strāba bumbiņ. Šeit jāiesaistās spēlē bija Trepša. Izdodas viņam izsist bumbiņ tālāk no bīstamības. Izsit viņš to uz stūru. Kur to savāc partner. Tikut metiens, ar to tiek galā Kirilko. Pirmā trešdaļa joprojām bez gūtiem vārtiem. Bet, kā jau minēju, tas ir bijis raksturīgi. Šai te sērijai labi iespēja Kikutam, bet aiziet viņš pārāk šaurā leņķī. Standarta situācijas izspēle Žuks uz Laugalu. Kļūdās tur Laugals, bet netiek pie bumiņas Rubeniešu un Antons Žuks izvirs vadībā. Ķeka uz komandu otrie vārti šajā te sērijā. Antonam Žukam piektie šajā sezonā. Celms. Pret viņu tur divi pretspēlētāji. Nācās izdarīt piespēlē. Atpakaļ tagad Petersons uz Celms. Celms mēģina izdarīt mētien. To patraucē pretiek. Celms ar vienu roku izdara tādu vieglu sitienu pa vārtiem. Bet ar kā izglābi Kirilko. Aktīvi pret viņu spēlē Zilberts, bet tāds gudbumi neizdodas tagad pretī vārtiem Laugals. Viņu metienu atvair Roberts Trepš. Labi nospēlē ar roku Trepš pretspratumu iespēju. Arī šajā sērijā viņš jau savu zīmogu ir atstājis. Tieši viņš guva uzvars vārds pagarinājumā, bet šeit precīs metiens Simpsonam. Raivo Simpsons trešie vārdi šo sezonu. Vēl vienam no Ķekavas jaunajiem spēlētājiem. Precīzi nospēlē Gredzens, piesedz bumiņu ar augumu. Neļauj to izsist pretiniekiem. Jau komfortablāk var justies Ķekaviešu un Endijs Barus. Panāk jau 3-0. Nepagāja pat viena minūte. Vēl viens stūrīs spēle Rubeniešiem. Ar viņu cilvēku sadarbību un pirmie vārdi. Toms Petersons, jaunais Rubeniešu aizsargs, gūst savus otros vārtus šo sezonu. Precīzi viņš ir no vārtu priekšs un beidzot savu vārtu rēķinu. Šodien atklāja arī viesi. Vārtā pakšējo daļu, kur bija nosedzis ar augumu. Roberts Treps un uz pozīciju. Vārtsargs atvairīšo tajam mētienu. Šeit no diezgan asa leņķi mēģināja izdarīt mētienu Zēmels. Pēc tam arī viņš tur krīt. Vien no pēdējām iespējām Rubenē. Redzēsim, vai to pašu sadarbību atkal spēlē Zilberts un Matisons. Kaut kas līdzīgs, bet šoreiz metienu izdara Matisons. Zilbertam ir iespēja izdarīt metienu, bet paspēja aizsardzībā. Jā, nu Ševs un pa vārtu stabiņš šeit trāp. Matisons pretsprukumu iespēja Ķeka vai Ķeirants no malas pret Trepš. Tiek galā ar pirmo metienu Trepš, pēc tam ejot pēc atlecošās bumbiņas. Tur jau Ķeirāns iesit par rokām Robertam Trepšam pārpusē jau noslēdzošā mača trešdaļa. Petersons garā apmalu uz Matisonu. Matisonam neizdodas piespēlēt tālāk, bet arī Zilberta pieviļņojas tehnika. Bet precīzi ir Matisons. Samazina līdz minimumam rezultātu starpību Rubens komandas kapteins, kurš veiksmīgi spēlē šajās te izslēgšanas spēlēs. Uzgavilē Rubenes līdzjutēji. Tagad Trepš ātrievad bumiņu spēlē Keišu uz stūri. Un šeit lieliski iespēja izlīdzināt rezultātu bija Kikutam. Pretsprukums Ķekavā ir tur skaitliskais pārsvars. Un Klaus Jansons pa zemi ieraid bumbiņu vārtos, atjaunojot divu vārtu pārsvaru Ķekavai. Vien no retajām reizēm, kad iekrit pret uzbrukumā. Izdodas nogādāt bumbiņu pretī vārtos esošajam Celmam, bet viņš to uzreiz zaudē. Un tagad jau atkal iekrīt pret uzbrukumā Ruben. Precīzi ir Toms Ķeirāns. Panāk viņš 5-2 jau vadību Ķekaviešiem un izskatās, ka tas ļoti iespējams varētu būt arī viss. Zēmels dziļāk laukumā Matisonam, bumiņu stūrī pie
Bābra izdodas izspēlēt metienu Rubenei. Priekš dod Zēmels. Aiziet uz malu. Pie spēle neskatoties un viens vārds atspēlē Rubena. Atkal precīzi ir Ingars Matisons. Samaina malu Zēmels. Zilberts uz Keišu. Keiša metiens trāpa vārdu pārlikni. Vēlreiz Ķēkavi izglābi vārdu konstrukciju. Un neizdod šeit izspēle pēdējās pamatlaiks sekundes un līdz ar to spēle ir noslēgusies. Uzvar Ķēkavu spēlē ar 5-3 sērijā ar 4-1 un pirmo reizi Ķēkavs Bulldogs klubu pastāvēšanas vēsturē iekļūst vīriešu virslīgas pusfinālā.